Re, viss ēters ir te! Par sevišķiem nopelniem Latvijas valsts labā valsts prezidents Egils Levits šodien pasniedza 3 zvaigžņu ordeni komponistēm Lolitai Ritmanei un Brigitai Ritmanei Jamesonei. Abas māsas ir latviešu izcelsmes ASV komponistes. Lolita Ritmane ir filmas Dvēseļu putenis mūzikas autore, bet Brigita Ritmane Jamesone plašāk pazīstama kā atmodas neoficiālās himnas Manai tautai līdzautore. Vairāk Iļas Kozina sižetā. Lolita Ritmane ir latviešu izcelsmes komponiste no Amerikas Savienotajām valstīm. Divas reizes viņa tikusi nominēta prestižajai Emmy godalgai, kas ir līdzvērtīga Oskara balvai. 8 reizes nominēta Emmy Daytime balvai un vienu reizi 2001. Gadā to arī saņēmusi par mūziku animācijas seriālam Batman Beyond. Nopelnījusi arī Grammy balvu kā producente. Ritmane ir mūzikas autora filmai Dvēseļu putenis. Es ilgu laiku domāju, es neesmu Latvijai vajadzīga, un es vienkārši darīšu pats savu lietu Hollywoodā un atbraukšu ciemos. Bet tad es domāju, vēlms varās, man tomēr gribas sadarboties ar latviešiem Latvijā. Un tas man pavēra tik daudz iespēju, kad es varēju ar tik burvīgiem mūziķiem, režisoru, māksliniekiem un ikdienas cilvēkiem iepazīties un vienkārši justies, ka šī arī ir mana. Komponiste stāsta, ka par mūziķi kļuva pateicoties savai māsai, arī komponistei Brigitai Ritmanei. Brigita ir Lolitas pirmā klaviera skolotāja. Plašāku atpazīstamību Brigita Ritmane ieguva kā atmodas neoficiālās himnas Manai tautai līdzautore. Tad es dzirdēju, ka Ieva dzied manai tautai Liepājā. Viņa nogāja no skatuves raudot un atnāca apakaļ un dziedāja vēl. Un es skatījos un tajā video, tas bija fantastisks video, es redzēju, ka dzied latviešu tauta. Es nebiju pārāk reliģiska, ja? Bet tajā momentā es jutu Dievu klātbūtni. No tā brīža es jutos kā daļa no lielās Latvijas arī. Māsas Ritmanes bija ieradušies apsveikt radinieki un draugi gan no Latvijas, gan Amerikas Savienotajām valstīm. Ilja Koziņ-Cīvoršu Pickis, Latvijas televīzija.